komanda sauc Migs Balodas. Mēs esam savā unikāla ražotne, kas joprojām ar rokām ražo trauks, bet ražo lielos apjomos. Ar projektu Zīles atbalstu un palīdzību mēs iegādājamies nelielu kompakta izmēra modernu apdzināšanas krāsni. Kompakta izmēra krāsns ļauj mums apdzināt daudz dažādus materiālus, eksperimentēt ar glazūrām, materiāliem, apdzināšanas temperatūrām, daudzām citām lietām, ko mēs varam izdarīt ļoti ātri un nelielos apjomos. Tas ir milzīgs atspaids, strādājot pie jauniem produktiem. Trauku apdruka, kas bija vēl viens no mūsu mērķiem šī projekta ietvaros, ko mēs izmantojam ārpakalpojumā ar šīs krāsnes palīdzību, ir plāns uzsākt šo procesu darīt pašiem. Un šī ir viena lieta, kurā mēs noteikti strādāsim nākotnē.